Zini, Linār, man šķiet, mums vajag kaut ko siltāk par šiem 5 grādiem. Es pilnīgi piekrītu. Man šķiet, ka mans deguns jau ir iesniedzis atlūgumu no šī rudens. Uz kurien braucam? Uz Kipru, uz Kanārijas salām? Labāk uz Maroku, kur Atlantijas okeāns skūs Sahāru. Un piparmētra tēja tiek dzert kā svēts rituāls. Maroku? Vai tad tur nav tikai tuksneši un hamieļi? O, nē, Maroka ir daudz vairāk. Tā ir konstitucionālā monarhija, moderna valsts, kuru vada karalis Muhameds VI. Pie varas kopš 1999. gada. Viņš nāk no Alavītu dinastijas, kas valdījusi kopš 17. gadsimta. Tā nav ne tikai tūkstnešu karaļu valsts, tā ir vēstures aupa. Tātad karalis, dinastija un tēja un saule, kuru nevar izslēgt ar pulti? Aiziet! Riga Airport boarding flight to Casablanca. Sveiciens no Casablankas! Pasties, redz, kur sakamais karogs ar zaļu 5 zvaigžņu zvaigzni. Tas ir viņa lepnums, saukdamies par Salamona zvaigzni. Tā simbolizē cerību un ticību. Un paskat tur! Tas laikam ir balts ģērbonis. Tajā redzam lauva, leopards un saule. Tas ir tik iespaidīgi. Gluži kā Netflix ievads, bet īsts! Tieši tā, bet Marokai ne tikai ir iespaidīgi simboli, bet arī iespaidīga vēsture. 788. gadā, kad tika dibināta pirmā marokāņu valsts Idrīsīdu dinastija. 1912. gadā Maroka kļuva par Francijas un daļai Spānijas protektorātu. Un 1956. gadā viņi atguva savu neatkarību un par karali kļuva Mohameds V. Tas sanāk, kad Latvija, tātad sanāk, viņi no kolonālās varas izkāpa tikpat lepni kā mīlas no smiltīņa. Brīnišķīgi metafora, Linār. Vai vismaz kā piparmētra tējas degustētājiem. Starp citu, šī tēja, ja Latvijā visi dzertu šitādu, depresijas ziemā izvest momentā. Un neaizmirst, Marokas neoficiālais simboli ir ne tikai tēja, bet arī Atlasa kalni, Marakeša, berberu kultūra un kaftans, viņa tradicionālais apģērbs. Kaftans? Es tev tādu nopirkšu! Varēšu Liepājā izskatīties pēc tūkstnešu prinča. Tātad vēsture, kultūra, tēja un saule. Vienīgais, kas trūkst, ir sauciens lidostā. Atpakaļ uz darbu. Nē, šoreiz Marhabam bikum fi al-Maghrib. Tas nozīmē laipni lūgti Marokā. Tāpēc tiekamies Marokā! Tiekamies Marokā! Ar 5 zaļu zvaigzni. 5 zaļu zvaigzni? Zaļu zvaigzni. Viņš nāk no Alavītu dinastijas, kas valdījusi kopš 17.